Es gribētu pastāstīt par to, kā es nonācu līdz šim brīdim, kāpēc ir jākristās un kāpēc es vēlos kristīties un kā Dievs man ir izglābis. Tas pats stāsts, ko Sems stāstīja par evaņģēliju, kā tas notika pie manis. Un daudz vairāk daži no jums mani zina no bērnības, daži daudz ir vecāki par mani, bet es uzaugu luterāņu ģimenē un tiku apšakstīts mazā vecumā. Un, principā, tas man deva viltus drošību, ka es esmu glābts no grēkiem vai ka es esmu nonākšu debesīs, bet tas neko nemainīja manu sirdi. Un patiesībā tas vēl deva daudz sliktāku man, jo es domāju, ka man viss ir labi un tagad es varu dzīvot labi un dzīvot viss, ko es darīšu, būs labi, jo principā es tāpat nonākšu debesīs. Un es zināju, ka bauslība saka, tev nebūs zakt, tev nebūs iekārot, tev nebūs nepatiesu liecību dot, tev visus tos baušus, tos visus zināju. Un tāpat es zināju, ka Dievs ir pret dzeršanu, tas ir ļoti skaidri Bībelē parādīts. Un tās visas lietas un bērnībā bija ieliktas, bet tā kā sen runāja, ka sirds netika mainīta, sirds nekad nav bijusi mainīta, sirds bija ļauna un samaitēta. Es sāku darīt tās lietas, pirms sāku dzert, sāku darīt visādas lietas, kas ir nepatīkamas. Un jo vairāk es to darīju, jo mani standarti salīdzinām ar Dieva standartiem pazeminājās. Es vairs nebiju, man vairs Dieva likums likās pārāk augsts un aizsniedzams, neviens jau nekad nevar aizsniegt, un tā ir taisnība, neviens viņu nevar aizsniegt. Bet es visu laiku sevi attaisnoju, jo vairāk es grēkoju, jo vairāk es domāju, jo vairāk cilvēki tiks izglābti. Domāju, es jau neesmu tik slikts kā tie, kas slepkavo, vai tie, kas narkotikas tirgo vai pārdod mazus bērnus, ka es jau esmu diezgan labs un es zinu, ka daudz tā domā. Ja vienmēr ir kāds, ar ko salīdzināt, kurš ir sliktāks. Un tāda bija arī mana dzīve, ka es salīdzināju sevi ar citiem, bet patiesībā grēku ir daudz vairāk nekā tu spēj iedomāties. Un man bija tie daudz ārēji grēki, es nonācu arī nedaudz atkarībā no narkotikām. Un bija arī atkarība no pornogrāfijas un no daudz citām lietām. Bet tie ir tikai ārējie grēki, kurus cilvēki redz, un cilvēki te var redzēt, tu esi tāds un tāds. Bet patiesībā man sirds arī bija ļauna. Es biju iekārotais, es biju mankārīgs, es biju slims. Bībelē saka, ka slinkums ir grēks. Es nemācēju daudz lietas, ko Dievs saka, kas ir jāmāk. Un es iemītu cilvēkus, es skaudu, es vajadzības biju dusmīgs uz cilvēkiem. Un tie visi grēki, kā Jēzus teica, nāk no sirds. No turienes nāk tie visi grēki, ļaunas domas un skaudība un iekārāšana. Tātad es nebiju mainīts, es joprojām dzīvoju tā pašu veco dzīvi. Bet, ļoti laba lieta ir, ka bērnībā man iemācīja, ka uz Bībeli var paļauties, ka Bībele ir Dieva vārds. Lai arī es tam neticēju visu mūžu, es zināju, ka Bībele ir Dieva vārds. Un par to es pateicīgs saviem vecākiem, ka iemācīja par to, bet es nekad nenonācu līdz tam, ka man tiešām ir jālasa Dieva vārds, jālasa Bībele un jāsaprot, kas tur ir rakstīts. Un es domāju, tas jau ir tikai priekš kaut kādiem, kuri ir ļoti nodevušies priekš mācītājiem. Piemēram, vienreiz es braucu ar Jehovas liecinieku mašīnā, viņš man jautāja, kāpēc es domāju kaut ko vairāk par Dievu. Es nē, tas ir mācītājiem, tas nav priekš manis. Tas tikai kādiem īpašiem cilvēkiem. Bet patiesībā Dievs grib katru izglābt, viņš arī mani gribēja glābt. Un viņš pie manis nāca ar savu vēstu, ar evaņģēliju. Viņš caur citu cilvēku sludināšanu parādīja, ka es esmu grēcīgs. Un es klausījos citus dažādas sludinātājus, dažādas mācītājus. Un sākumā es klausījos intereses dēļ. Cilvēks reizēm var pievilkt visādas lietas saistītas ar reliģiju, ar Bībeli, ar vēsturi par Bībeli un tā tālāk. Es klausījos to lietu dēļ. Bet mācītāji arī sludinātāji runāja tajā pašā laikā par evaņģēliju, par to, ka tev ir jābūt piedzimšana no jauna, tev ir vajadzīga glābšana caur Kristu un tikai Kristus glāb. Un sākumā es to laidu graustīju, bet Dievs pie manis darbojās, viņš mani vilka pie tām mācītājiem un sludinātājiem, es klausījos viņus. Un tad, kad viņi citēja Bībeli, sākumā es nekad neatvēru Bībeli, bet tad es sāku lasīt Bībeli, un tiešām tur tā rakstīts, jā. Bet tad es sapratu, jā, tiešām jābeidz grēkot. Es mēģināju ārēji grēkot, es atmetu dzeršanu, domāju, es baigi krutēs, nedzeru un varēju stāstīt citiem, bet
patiesībā es visu laiku gribēju dzert tev projām, un visi pārējie grēki arī bija palikuši, tas bija tikai viens no ārējiem grēkiem. Jo vairāk Dievs pie manis darbojās, jo es sapratu, cik es esmu grēcīgs un cik grēcīgs patiešām es esmu. Un tās visas atkarības un bieņas man vilka vien dziļāk un dziļāk, tad nasta palika uz pleciem daudz smagāka. Un es sapratu, es neko nevaru izdarīt, es nevaru nekādu viņu noņemt nost. Līdz Dievs man noved līdz tam, ka man ir jāpaļājās uz Kristu, un es pielūdzu viņu, es metos viņu ceļā, es raudāju viņu priekšā, kā viņš teica, ka tas, kas piesauks viņu, tas tiks izglābts. Patiešām viņš man izglāba, viņš mainīja manu sirdi, jo pirms tam es biju diezgan nemierīgs cilvēks tādā ziņā, ka nav iekšējā miera. Un kā Bībelē teica, ka grēks ir tas, kas dara nemieru kaulos. Bet pēc tam, nākamā diena, kopš tā nākamā brīža, man pilnīgs miers ienāca sirdī. Pilnīgs miers par visu. Un zālīte, es izmetu pa logu. Tas bija arī ārējais grēks. Bet Dievs pēc brīža es sāku pamanīt, ka Dievs arī maina mani no iekšpuses. Es biju slims, es sāku gribēt strādāt. Dievs man vienkārši to deva strādāt. Dievs man deva runāt ar cilvēkiem. Dievs man lika apliecināt par viņu. Un tās visas lietas nevarēja notikt pirms tam, kad es mēģināju saviem darbiem ar kaut kā pats tikt vaļā no ārējiem grēkiem. Man vajadzēja tikt, tā kā viņš teica, mainīt sirdi no iekšpuses. Un Kristus tikai to izdarīja. Kristus to spēja izdarīt jebkuram no cilvēkiem. Jā, un kopš tā laika dzīve pavisam cita, pilnīgi cits virziens ir. Neviens no vecajiem draugiem vairs nepazīst mani tādu, kas ir noticis ar Marku, kāpēc viņš ir tāds. Un jau pavisam cits cilvēks, tā kā Bībelē rakstīts, un tas nav nekāds evolūcijas process, kur palēnām tu mainīsies un nekad arī līdz tam nenonāc. Tā kā Bībelē rakstīts, viss ir tapis jauns. Jūs bijāt tādi, jūs tagad vairs neesat tādi, tagad jūs esat nomazgāti, svēti darīti. Jūs bijāt tajos grēkos, bet tagad jūs esat svēti darīt, jūs esat jauns radījums iekš Kristus. Tas ir tas, kas notika ar mani un kas notika ar šiem. Paldies, ka uzklausījāt. Amen. Amen. Thank you. Should turn me All right. Jā. Based on your testimony, Saskaņā ar tavu liecību, by the authority of Jesus Christ, ar Jēzus Kristus autoritāti, in His kingdom, viņa valstībā, I baptize you, my brother, es kristīju tevi, mans brāli, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Buried with Him in baptism, Aprakto ar viņu kristībā, raised again to walk in the newness of life. uzvadinātu, lai steigātu jaunā dzīvībā. Yes.